Labrīt! Šeit Eduards, CMS, Kristaps. Labrīt! Dodamies uz Copi. Šodien mums plānota karpu cope. Dodamies uz vienu ļoti labi pazīstamu vietu Limbažos. Nosaukums ir Pauku dīķi. Mērķa zivs mums šodien būs karpiņa. Un ar ko mēs šodien copēsim, tā būs metod feeders. Parādīsim jums, kā tas notiek, ar ko mēs barojam, uz ko mēs ķeram un vispārībā kā tas viss procesiņš notiek. Un tad jau tiekamies pie ūdens. Tā, esam sagatavojušies, te ir mums metod feeder barība, tā ir halibuts. Šeit es gribu pamēģināt vēl ar pludu. Šeit ir klasiska zemene ar peletēm, kukurūza. Šeit mums ir divu veidu peletes, 2 un 3 mm. Ar šo mēs mēģināsim barot un piesaistīt zivtiņu. Labi iet. Nu, šitā ir laikam 4. Viena izvilkt, 2 nolaistas krastā. Negribu uzsaisties kaut kā baigi. Ļoti cipralīgi ņem. Nezinu, man tur tādas lielākas 2, 3 ir noraušās, jau aizgājuši augustā. Nu, kāds man tie veķiši, kā viņi var braukt. Bet tur tam vienam arī 4 jau kartas. Kristapam tikai brekši. Bet mazās ir, jā? Lielās nav. Es nezinu, svaru nav, bet... Paga. Laikam kaut kas tas pats kā tā. Skatos vakardienas lietu savu darījuši, vieta līmenis mazliet piekāpis. Paga, neslēg, tas ļoti. Iebadīšu pats. Nevajag tā.
Tā ir krietna mata. Paskatīsimies, ko tur Kristaps velk. Kaut kas ir. Nav karpa? Nē, man liekas, ka karpiņa. Ir karpiņa. Spoguļnīca. Ei. Ā, nē, parastā. Ei. Nu, vot. Nu. Vēl nemācās uzlikt. No, Kristapa pusē svētki. Smaids ir? Līdz alasim. Matracīts. Tomēr tava maģiskā esmu nostrādāja. Kura tieši? Tā sarkanā. Ā, pelete, ja? Vaņučka tā, jā. No, smuki. Tūlīt Kristapam bildi uztaisīsim. Obļēt, man arī copē vecīta. Strādāš. Tā. Sveiks, Edvard! Pastāst par šo foršo somu, kas tev rokās ir. Jā, man ir beidzot atnāca sen gaidīta lieta. Tā ir makšķerkātu soma. Domāta 4 kātiem. Plus ir papildus kabatas. Ir garā izmēra 1,40 m, mazā metrīgā viena. Un vēl ir 1,50 m gara papildus kabata. Soma ir aprīkota gan ar siksnas turētāju, gan ar rokturi, kā ērti nest. Ir ļoti labi rāvējslēdzēji. Šeit mēs varam redzēt 2 atsevišķu nodalījumus. Katrā pusē atdalīts ar speciālu materiālu, lai kāti un spoles savā starpā nespiežās. Katrs kāds 2 vietās stiprinās ar papildus turētājiem, lai būtu kādu nestaigātu turpu šurpu, ja? Ir 2 veidi materiāli, Eva augšējā un speciāli abrazīvais materiāls tur, kur visvairāk trinās pa zemi, pa kaut kādām mašīnām un tā tālāk. Šeit mēs redzam mazo kabatu, kur es izmantoju pēkš klivertipiem, kur saliek marķētus klivertipus. Vienā pusē šeit man ir ielikt ērti rokturs. Vienā pusē. Otrā pusē man ir lielais. Un šeit man arī ir mietiņi nomērīties. Šeit man ir papildus štatīviņš ielien iekšā. Nu, šāda lieta. 1,65 m, 4 kāti ir pilnīgi aprīkota ar visām spolēm. Un plus vēl daudz visādi loriņu salien šajā somā. Tā kā ņemiet, pasūtiet, veikals Zebra Masters, brands Nitro Fishing, un jums būs laime. Jūsu makšķeres būs vienmēr paglabātas, nesabojātas un drošībā. Ērti pārnest, ērti transportēt. Nu, prieks ar tādām mantām strādāt. Paldies! Skraidu turpu šurpu. To uz pie manis, to no manis. Es saprotu, man liekas, ka skraidu, bet nav tāds kilograms, kas ir otrajā. Tā viss ir tā, kā tev pašam ir lielākies.
Bet dažreiz liekas, zin kā, dažreiz velc, nu nifigā tur nav. Izvelc 4-nieks, 5-nieks. Tas augstā ūdens, tā var būt ūdens virsma. Šitais nesaprotams, iet kaut kas. Kā baigi. Tā nav jau tā. Pagā, tikai te vajag tā kātus samainīt vietām. Nepanāk ne augstā. Lai es uzreiz vaļā viņu? Parāda mums kamerā, kādu viņi izskatās tā, ko mēs laižam vaļā. Tā. Nu jā, pavisam nekas. Nu ko, esam pabeiguši šodienas karpa copas sesiju. Ķērām mēs ar metodu feederi. Diezgan rezultatīvi. Nācās piestrādāt pie barības, pie ēsmas. Bet galu galā mēs atradām atslēdziņu un kopumā noķert ir 18 karpas. Vēl kaut kādas 2-3 neizvilktas, norāvās dažādu apstākļu dēļ. Bet principā ir ļoti labi, viss ir ļoti rezultatīvi. Iesakam braukt uz metodu feederi copi. Tas ir diezgan interesanti, aizraujoši un nekā grūta sarežģīta nav. Jāiemācās pamatus un es domāju, katram tas ir tā kā viegli darāms. Mums Kristaps, piemēram, otro reizi dzīvē bija metodu feederi karpā un, piemēram, Kristaps var pastāstīt, kā viņam gāja. Jā, jau ļoti forši, jo es pēdējo reizi biju 4 gadus atpakaļ, es jau visu biju aizmirsts, bet man parādīja vienu kādu, kā uzsiet pārējais, uzsiet pats. Nu, bišķiņ tur kamēr sapratu kāds, ko likt uz āķīša, ko barot un finālā, cik 3-800 laikam lielākā man. Jā, Kristapam bija lielākā karpa 3-800 un man 3-600. Jā, nu pārējās karpas bija 2-2,5. Bet, metodu feederi ir interesanti laikam tas, ka tev jāmeklē kombinācija pareizā. Jā, nu tur tik daudz to variantu, ka vienkārši kosmos. Es no sākuma atradu pareizo barības, kuras ņem brekši 4 vai 5 brekoni, tāda neliela 405 gramu, bet uz to vietu kā nomainu barību, brekši pazūd. Pēc kādas stundas, nu, jāpamēģina atkal viņu uzliec. Kā ieliec barotavā to barību, atkal brekšas ir klāt, nu. Es no viņiem atkritīties nevaru. Reka saimniece teica, ka viņiem vispārībā brekši ir retums, tā manā visiem trāpoties karūs. Man neviens karūs, bet vienu barību es biju atvedis atslēdziņas brekšiem. Interesanti, reāli interesanti, ka tu vari miksēt gan 3-4 veidu barības, nezinu, 10 veidu, ko zācijām likt virsū, un grīņštoši, peldoši, daļēji peldoši, saldi un pēc zivības smirdoši, nu, plus vēl uztipo kaut ko pa virsu saldu vai smirdīgu. Ir ko darīt visu dienu. Un ir rezultāts, reāli rezultāts, jo blakus sēdēja vīri klasiskā ar vienkārši uz kukurūzas un sliekām. Es šodien baigi negribēju ne kukurūzas, ne sliekas. Pagājušais viņš bija labi savilcis. Nu jā, bet šodien tu esi atklājis savu dzīves rekordu karpās. Jā, lielākā karpa. Nu, ceram, ka tā nav pēdējā šogad. Ceram. Mēs vēl brauksim. Obligāti. Jā, un mēģināsim palielināt rezultatīvu copi ar palielināt arī svara ziņā un rekordziņā. Nu tad, laikam, ar to arī viss. Paldies visiem, kas skatījāties mūs. Vajag nospiest like, parakstīties uz mūsu kanālu, TikTokā, sekojiet mums līdzi arī Facebookā. Nāksim ar jaunumiem un jaunām copēm. Čau! Paldies visiem!